Godīgi sakot, tā nevisai. Es nezinu, pirmajā dienā vēl diezgan normāli gulēju, bet vakar jau kaut kā tā bija, kā bija. Es trijos naktī pamodos un nevarēju pēc tam atkal aizmigt. Bet, nu, nezinu, tas, man liekas, nedēļas jautājums, lai pierastu pie tās aklimatizācijas. Tā kā uz šodien spēli tu varētu arī nebūt labākajā formā, jā? Nu, grūti teikt. Nu, es centīšu darīt visu, ko es varu, 100%. Nu, tad, jā, būs pirms spēles jāpaguļ pāris stundas, gan jau es domāju, ka viss būs kārtībā. Iepriekšējās intervijās teica, ka vēl nezinu, kā Julijs Šupars grib tevi izmantot. Vai pēc šodienas sapulces ir kādas aprises iezīmējušās? Nu, nē, es nezinu. Es laikam, cik es zinu, vairākumā spēlējuši ar Sprukta un Antkepānu. Bet tā neko citādāk neko nav teicis. Un šodien sapulcē jau iezīmējā taktiskās schēmas, pēc kurām spēlēsiet pret Magnitogorsku? Nu jā, mums tikai bija pirms mēs paēdām, bija sapulcis kaut pusstundu, mēs tur skatījāmies video. Un tad mēs izanalizējām, ko mums darīt, ko mums nedarīt. Un kas, teiksim, ir tie stiprie punkti Magnitogorskas komandai, ko ievēroja? Nu tas ir, viņam visi spēlētāji ļoti, ļoti talentīgi un labi spēlētāji. Viņam ir, tā teikt, pieredze daudz un viņi māk pieturēt ripu un arī iemest uz gols. Tā kā tas ir tā. Un viņš nosauc pāris spēlētājs, kurš tur vairāk uzmanību jāpievērš. Lielākā zvaigzde jau Magnitogorskā ir Sergejs Fjodorovs. Pats esi spēlējis pret viņu? Nē. Nē, īstenībā pagājušajā gadā sanāca, ka viņš bija Vašingtonā. Es pret viņam, tu liekas, vienu vai divas spēles uzspēlē. Vienu vai divas spēles esi spēlējis. Un taktika, teiksim, kā jūs spēlēsiet šodien? To pašu no aizsardzības? Vai kaut kā mēģināsiet savādāk? Es domāju, ka tas pats, kas vienmēr taktika no aizsardzības, ir mēģināt uz pretuzbrukumiem. Tas man liekas visā komandā tā taktika ir. Jāspēlē kā var un kā māk, un tad redz kāds iznākums. Un tieši tavu uzdevumu šodien laukumā būt aktīvam? Es spēlēšu kā es māk, no aktīvu stūros cīnīšos, mēģināšu līst uz vārtiem. Tas mans stils spēle. Vai nebūs grūti pierast pie Eiropas kaut kādiem noteikumiem? Es domāju, ka viņi tur varbūt tik drausmi varbūt neaišķirās. Jo te fiziskā spēle nav tik traka kā tur, bet es domāju, tā cits starpība, man liekas, nav starp Eiropu un Ameriku. Tiksim, nebaidies pa sodu minūtēm, kad iedos pat tīrspēku paņēmiem? Jā, man tā īstenībā tā problēma ir tāda, bet es centīšos spēlēt. Ja būs iespēja iegrūst bortā, es iegrūdīšu, bet jāskatās uzmanīgāk nekā droši vien tur.